un šoreiz, kas man pārsteidza nevis cilvēks, man pārsteidza uzņēmums Velve. Aicinu viņus nepārsūdzēt šo spriedumu. Valstī notiek daudz, kas tiek runāts vecrīgā, apspriest vecrīgā. Kā viņš nāks un vadīs ieņēmu dienas? Vai atzīstiet cilvēku? Draugi, būs labi. Vecrīga ir ļoti maza vieta laukuma ziņā, bet ietekmes ziņā šķiet, ka viņa ir ietekmīgākā vieta Latvijā. Ko jūs kā valdības vadītājs vēl esat gatavs darīt, lai palīdzētu meklēt kompromisu abām pusēm? Visas diskusijas, visas runas, visas doma apmaiņas attīsta Latviju, attīsta Latvijas politiku. Iespējams, ka ir jautājumi, kur valdība varētu nākt pretī. Un Latvijas politika var attīstīt tikai vienīgi debatējot un runājot savstarpēji, analizējot to, kas notiek, norādot uz kļūdām, mums ir cerība, ka tās kļūdas neatkārtosies. Labdien, mani sauc Zāns Titovs, esam manā YouTube kanālā Titova laboratorija. Skolotāju streika pirmdien nebūs un bērni varēs doties uz bērnu dārzu, bet skolēni uz skolu. Arodbiedrībai un valdībai šodien izdevās panākt vienošanos, ko arodbiedrība nosaukusi par maksimāliem kompromisiem un pat vairāk. Man šķiet ļoti interesanta parādība Latvijas vēsturē. Skolotāji ir trāpējuši desmitniekā pirms vēlēšanām piedraudēt ar streiku un saņemt 60 miljonus izglītības sistēmā plusā. Lai arī Kariņš, premjers, teica vēl kādā septembra sākumā, 7.–8. Neatceros precīzi, ka nevar uzņemties šī valdība saistības pret nākošā gada budžetu, tad pēc dažām dienām, 10 dienām izrādījās, ka var gan. Pēc nepilni mēneša būs vēlēšanas, budžeta jautājums, īpaši ilgtermiņa budžeta jautājums, tos lēmumus ir jāpieņem nākamai saimai, nākamai valdībai. Šī saima, šī valdība to nevar izdarīt. Ko mēs varam darīt, ir skatīties iespējams, ka ir jautājumi, kur valdība varētu nākt pretī, bet ja tas ir budžeta skaroši, teiksim, tur noteikti algas nākamajiem 3-4 gadiem, tas, diemžēl, ir nākamās valdības, nākamās saimas jautājumi. Mēs, veidojot pat nākamo valdību, un veidojot nākamā gada budžeta 3 gadu ietvaru, tajā jau ieplāno arī politikas īstenošanas mehānismus, proti algu grafikas, paredzamās lielās investīcijas. Un valdība pieņēma lēmumu, ka nākošu gadu un visus pārējos gadus izglītības sistēma saņems plusā 60 miljonus, ņemot vērā, ka viņu budžets ir tāds, kāds ir, tad tas ir apmēram 15%± plusā. Tā ir milzīga summa. Prieks par skolotājiem, ka viņi saņems algu lielāku, tur pa 10%, 15%, 12% vienalga. Bet kas man izraisa izbrīnu, protams, voluntārisms kārtējo reizi, ar kādu valdību pieņem šādas lēmumus. Es domāju, ka visi ārsti, visas nozares tagad kož pirkstos, kāpēc viņi nesāka streikot pirms vēlēšanām, izrādās, ka tas ir labs know-how. To īsti pirms vēlēšanām paziņo par streiku. Un ir liela cerība, ka politiķi, baidoties no vēlēšanu rezultātu, piekartīs tam. Kas arī notika? Mums šāds streiks tik tiešām nav vajadzīgs. Man vienmēr ir interesējis jautājums, kāpēc skolotāji vienmēr ir ar mazām algām Latvijā un daudz kur citur. Viņi taču visi ir audzinājuši tos cilvēkus, kas tagad ir politikā un pieņem lēmumus. Kāpēc šie cilvēki, kas pieņem lēmumus, negrib paaugstināt skolotājiem algu? Varbūt skolotāju autoritāte nav tik liela, ka tie cilvēki, kas ir saņēmuši izglītību, negrib pateikt paldies saviem skolotājiem. Un varbūt tiešām ir vairāk jādomā par skolotāju profesijas prestīžu un pašiem skolotājiem jādomā par to, lai viņi būtu pieprasīti ne tikai 11 gadus skolā, bet arī pēc tam. Lai pēc tam tie cilvēki, kas ir beiguši skolu, viņiem teiktu paldies un cīnītos par viņu tiesībām, par viņu algām arī pēc tam, kad ir skola beiguši. Taču tas būtu tikai loģiski. Valdība piekāpās pedagogiem prasībām nevien par algu nākamam gadam un slodzēm, bet tāpat apņēmās uzlikt par pienākumu nākamai valdībai izstrādāt un apstiprināt pedagogu algu pieauguma grafiku vidēji termiņa budžeta plānošanai. Draugi! Būs labi. Jebkurā gadījumā secinājums ir viens. Pirms vēlēšanām vajag streikot. Ja jums ir Kariņu valdība, streiks palīdzēs jums atrisināt visu.
Savukārt nevar neatzīmēt Kariņa drosmi. Tiešām pārsteidzoši. Viņš atteicās iet un neies uz debatēm. Sākumā bija doma, ka viņš neies ar Lembergu debatēt, bet tagad izstāst, ka vispār viņš nekur debatēs nepiedalīsies. Un žurnālis Savienība tur ir satraukusies, kā tā var, tas taču ir demokrātijas apdraudējums, un premjeram ir jāiet uz debatēm. Kāpēc jāiet, to viņi īsti nepaskaidro. To viņi tā kā no pirksta izzīduši. Katrs politiķis pats domā, kādā veidā būvēt savu vēlēšanu kampaņu. Un Kariņš tiešām nejūtās droši debatēs, viņš labāk jūtās intervijās, kur viņš var viens pret vienu ar žurnālistu runāties un savus muļķīgos tur salīdzinājumus kaut kādus tur saukt. Bet visā citādā visu cieņu, ka viņš ir pateicis žurnālistiem, nē. Žurnālisti nav tie, kuriem būtu jādance ne politiķi, lai viņi darītu to, ko politiķi gribi sevišķi, ņemot vērā Latvijas debašu kvalitāti, kur ir ļoti grūti skatīties. Un kad pārgudrie žurnālisti sāk jautāt un eksaminēt politiķus, cik maksā litrs piena, vai jūs zināt, cik tur kilovats enerģijas, tas nav jāzina. Es nezinu, cik maksā kilograms piena, vai cik maksā maizes sklaips. Es tiešām to nezinu, un es nedomāju, ka galvenais uzdevums politiķim ir atbildēt uz eksāmenā uz kaut kādiem debatēs uz tādiem es teiktu, muļķīgiem jautājumiem. Tā kā visu cieņu Kariņam par drosmi, līdzīgi kā Putins, viņš arī neies uz debatēm. Mums ir jāpalīdz Ukrainai un vienlaikus jāstiprina pašu valsts. Esam stipra tauta un laiki nav viegli. Vienotības reklāmas kampaņa, man liekas, ļoti gaumīga un laba. Viņa maza, īsa, neko nepasaka, bet emocionāli pavelk. Nu, tā kā, nu, kā visa Kariņa valdība. Viņa neko nepasaka, neko neizdara, un tā arī reklamējās. Tāpēc Latvijai ir jābalso gudri. Bet tas strādā. Kā zibens no debesīm nogrānda Rēra rīcība, atstādinot ļoti ietekmīgu valsts ieņēmuma dienestu vadītāju Jaunzemes kundzi. Finanšu ministrs Jānis Reirs izdevis rīkojumu par disciplināru lietas ierosināšanu un valsts ieņēmuma dienestā ģenerāldirektors Ievas Jaunzemes atstādināšanu. Beidzot, tas konflikts, par ko visi zināja, ko es esmu teicis un ko visi zina, beidzot, viņš rezultējās divas nedēļas pirms vēlēšanām, kad tiek atstādināts cilvēks, kas man arī tagad klausoties viņas interviju, šķiet, ka viņa nebija savā vietā. Kad stājoties amatā februārī, viss bija ļoti labi. Un man tiešām ministrs bija konstruktīvas sarunas un viss pārējais. Mana versija, bet tā ir tiešām mana versija, ka ļoti būtisks pavērsiens notika tajā brīdī, kad amatas pienākumus sāka pildīt Černiecka kungs. Jo man bija tāda, nu, tāda Černiecka kungs visur intervijās pateica, nu, kā viņš nāks un vadīs ieņēmu dienestu. Mēs mūsu pirmajā tikšanās reizē pateicu, ka tas iestādes vadītājs ir Ieva Jaunzeme, ja, un jūs esat padomnieks. Man ir pamats uzskatīt, ka Černiecka kungam ir bijis gana liela ietekme uz šo situāciju. Cilvēks, kas visu laiku taisnojās, ka, kā teica Šveiks stacijā, zaga, zog un zags, un ka visi viņas darbinieki, protams, tik un tā cilvēks ir vājuši un viņš zog, un tāpēc nav ko apvainoties vai brīnīties, ka valsts ieņēmuma dienests izveido organizētu grupu, lai izspiest uzņēmēju naudu. Nē, tas nav tāds pats vienkāršs gadījums. Tas nozīmē, ka tur ir sistēmiskas problēmas, ja organizējās cilvēku grupās un spēj organizēt izspiešanas lietas pret uzņēmēju. Jebkurā gadījumā tas, protams, ir konflikts starp attīstību un vienotību. Tā nu, tas vēsturiski ir sanācis, kas man izbrīna. Man izbrīna pētnieciskā žurnālistika, kas nespēja pateikt to. Tas, ko viņi pateica, kad krimināla lieta pret kokrūpnieku Ramoliņu ir pasūtīta. Jau gandrīz mēnesis ir, nav neviena vārda par pasūtītāju. Taču kāds to ir pasūtījis? Kāds taču to zina? Vajadzētu varbūt tajā uz to vietu paskatīties, kas tur ir interesanti. Kariņa valdības noslēguma posms arī ir interesants. Kariņa valdības ministri bijušo Viņķela tiesā. Un tiesa sākusies, un tiesa ir ļoti interesanti.
Tiesa nav par kādu nodarījumu. Tiesa ir, lieta ir par bezdarbību. Bezdarbību Covid laikā, kad tur prokuratūras prāta nepareiz tika iepirktas potas. Vai atzīstat savu vainu pēc krimināla 219. Bijusī veselības ministre Ilze Viņķele neatzīst savu vainu bezdarbībā, organizējot vakcīnu pasūtīšanu un pirkšanu 2020. Gada pavasarī. Ilze Viņķele personīgi ir par to vainīga. Tas ir interesanti un labi. Man šķiet, ka te visi Latvijas ierēģiņi var noraustīties un domāt, kas tālāk būs. Jo lai no ko, ierēģi māk novelt laikus, neko nedarīt, atrakstīties un pēc iespējas mazāk kaut ko darīt, jo par katru darījumu vai katru darīšanu, izdarīšanu, labu vai sliktu darbu, var sodīt. Tā vai citādi var beigās izrādīties kaut kas slikti. Par bezdarbību līdz šim neviens netika sodīts. Šis ir labs precedents, katrā gadījumā tas arī parāda valdības, šīs valdības, teiksim, stratēģisko un taktisko varēšanu krīzi pārvarēšanā, proti bezdarbība kā rīcība un kā uzstādījums. Gan jau pats no sevis kaut kā pāries. Gan jau pāries Ukrainas karš, pāries enerģētikas krīze, ziema pāries un atkal būs silti. Tāpat kā Covid mūs vairs neuztrauc, ir pārgājis, tā šī valdība arī pāries. Savukārt, kas man pārsteidza, nevis cilvēks šoreiz, bet celtniecības uzņēmums Velve. Uzņēmums Velve tika apsūdzēts, kā daudzi tur celtniecības uzņēmumu karteļa rīkošanā un karteļa vienošanos par celtniecības izmaksām, blablabla, visi to stāstu zina, nav nekas jauns. Velve rīkojās godīgi, tur tika nomainīti īpašnieki, vadītāji, un Velve atzina, ka viņi ir piedalījušies kartelī. Kur ir piedalīšanās kartelī, tas nozīmē paaugstinātas cenas, tāpēc Rīgas domē, kuriem Velve kaut ko cēla, vajadzēja atmaksāt visu naudu Eiropas Savienībai tur tajos projektos, un zaudējumi Rīgas domē bija tur 3 miljoni drusku pār kaut kas tāds. Lieta nāca gaismā pēc tam, kad korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas noklausījās būvnieku sarunas. Konkurences padomu lēma sodīt būvnieku karteļa dalībniekus par ilgstošu aizliegtu vienošanos valsts un pašvaldību iepirkumos. Savu vainu toreiz atzina tikai būvfirma Velve. Es aicinu viņus nepārsūdzēt šo spriedumu, samaksāt Rīgas domē to, ko šobrīd ir lēmusi tiesa. Velve atzina karteli. Atzina, ka viņi tur ir darbojusies, ka viņi ir sliktie, sadarbojās ar konkurences padomu, blablabla, viss forši, bet naudu gan neatmaksāja. Naudu viņi grib attiesāt, viņi grib paturēt to naudu, ko jau ir saņēmuši, un neko atmaksāt netaisās, nekādas zaudējumus Rīgas domē, viņi netaisās atdot. Kas tur ir interesanti tas, ka pārējie karteļu darbinieki, dalībnieki celtniecības kompānijas, viņiem pat pret viņiem nevar vērsties, jo viņi tiesājās. Savukārt Velve, kas jau ir tā kā Baltijā sarakstā nokļuvusi kaut kādā mistiskā, ir izbēgusi no soda, tāpēc, ka viņa patreiz ir gatava nemaksāt. Tad divkosība. No vienas puses mēs sakām, ka jā, mēs kartelī piedalījāmies. Nu, ja jūs piedalījāties kartelī, jāsamaksā sods arī. Fiziskais naudā, ne tikai tas, ka jūs esat atzinuši savu vainu. Tas šķiet diezgan loģiski. Ja tu esi pārkāpis un atzinis pārkāpumu, nu tad samaksā sodu. Savukārt, protams, prieks par Ukraiņu panākumiem kaujas laukā. Bažīgi man dara tas, ka izskatās, ka karš sāk izplatīties tajā reģionā ar vien vairāk un vairāk. Karš Ukrainā notiek, karš Ukrainā iet ar mainīgām sekmēm, patreiz labi iet Ukrainai, ceru, ka tā arī būs, un rietumi turēs to redzeslokā un palīdzēs ar kara tehniku. Bet sākās karš Azerbaidžāna, Armēnija, sākās konflikti Kirgīzijas robežas, un tur ir daudz bojā gājušie. Uz Kirgīzijas robežas ir gājuši bojā tur pār simtam cilvēku. Tas pagaidām nevien neinteresē, bet tas, ka tādā veidā tas karš var izplatīties un kāpēc? Tāpēc, ka, protams, Krievi ir bijusi kā žandarms tajā reģionā. Žandarms ir prom, žandarms ir vairs,
Un tagad savstarpējie konflikti tur var attīstīties, kas, protams, nenozīmē, ka žandarmi vajag atgriezt, bet katrā ziņā tam ir vērts pievērst uzmanību, jo jebkādas, teiksim, kara konflikti uz pasaules ietekmē Latviju pat tiešo, jebkāds konflikts tā vai citādi, diemžēl rada mums arī briesmas, tā kā, nu jā, bet mēs varam tikai bažīgi skatīties, neko vairāk mēs laikam nevaram, ja nu vienīgi sagaidīsim no Levita kunga 21. Septembrī spīdošu runu ANO ģenerāla asamblējā, kur es ceru, viņš varbūt kaut ko pateiks tādu, ko cilvēki sadzirdēs. Tas bija apmēram tas, ko es šodien gribēju teikt. Man patīk ar jums dalīties ar savām pārdomām. Esmu gatavs, protams, diskutēt arī ar jums komentāros. Es domāju, ka jebkāda, vienmēr to esmu teicis, visas diskusijas, visas runas, visas doma apmaiņas attīsta Latviju, attīsta Latvijas politiku. Un Latvijas politika var attīstīt tikai vienīgi debatējot un runājot savstarpēji, analizējot to, kas notiek, norādot uz kļūdām, mums ir cerība, ka tās kļūdas neatkārtosies. Jo katrā gadījumā skatoties vēlēšanu, teiksim, debates vai tos cilvēkus, kas nāk no pagātnes lien ārā kā tādi monstri un saka, mēs te atkal gribam pavadīt, bijušie premjeri un bijušie ministri, tad drusku baisi liekas, jo lai nu ko, bet atgriezties tajos murgos, kas bija 2000. Gados vai 90. Gados beigās vai vidū, negribas. Tomēr tur bija pārāk daudz kļūdu. Tagad arī ir kļūdas, bet toreiz bija tādas fundamentālas kļūdas, ieskaitot korupciju, kas man šķiet bija ļoti bremzējošs faktors Latvijas valsts atjaunošanas pašā sākumā. Tas iedeva to bremzi, kāpēc mēs patreiz atšķirmies no Baltijā, no Lietuvas Igaunijas. Tas viss ir sekas tiem laikiem, 95. 2000. Gadiem. Tā kā lūdzu, lieciet laikus, parakstieties uz manu kanālu, skatieties, dalīsimies domām, diskusijām un tiksimies nākošajā.